Re! Viss ēters ir te! Multimākslinieku Rihardu Fedotovu diriģents Māris Sirmais pamanījis kādā humora raidījumā televīzijā un pārsteigts par jauno talantu piedāvājis sadarbību. Tās rezultātā valsts svētkiem veltītajā koncertā Liepājas simfoniskais orķestrs kopā Rihardu izpildīs viņa radīto mūziku. Apvienot šīs divas tā kā elektroniskās mūzikas pasauli kopā ar orķestri, tas noteikti ir izaicinājums panākt, jo šis nav tādā, nu, šie darbi nav tādā klasiskās mūzikas izpausmē, ka viss ir ļoti metronomiski, nu tā, viss ir nu, precīzi, ja, kā elektroniskā mūzikā, tas viss tipiskāk ir, līdz ar to nu, jābūt tādai stabilitātēm, jā, principā jāspēl kā mašīnām. Koncertā nozīmīgu lomu atvēlēt arī Raimonda Tigula oratorijai Jūras grāmata, ērģelnietis Sivets Apkalns izpildītajam Gods Dievam augstībā un Imanta Kalniņa mūzikai. Tā mūzika jau ir tā, kas ir patiešām sev pierādījusi, nevis kā tas dažkārt notiek laikmetīgajā mūzikā, ka viņi piedzīvo pirmo un pēdējo reizi pirmatskaņojumā, bet ka šī mūzika ir sev jau pierādījusi, ka viņa ir, kā saka, mūžības mūzika. Tā kā es esmu pilnīgi pārliecināts par to, ka viņa tikpat labi skanēja pagājušo gadu, pirms 10 gadiem, un viņi skanēs tikpat brīnišķīgi pēc 50 jeb 100 gadiem. Vairāki mūziķi jau pirms koncerta sacīja, ka jūt valsts svētku tuvošanos. Šī viņu paša uzburtā noskaņa valda gandrīz katrā mēģinājumā. Koncerta organizators J. Lielais Dzintars pauž gandarījumu, ka to izdosies nodot ne tikai šovakar atnākušajiem klausītājiem, bet arī 18. Novembra vakarā bezmaksas translācijā koncertzāles mājaslapā un Lielā Dzintara kontā sociālajos tīklos. Prieks, ka to tiešām redzēs nu, nevis tikai cilvēki šeit, bet arī visā Latvijā un arī cilvēki pasaulē, kas gribēs sekot līdzi. Un tas tiešām ir monumentāls koncerts. Viņš ir liels, viņš ir vokāls simfonisks, viņš ir pamatīgs ar riktīgām mūsu vērtībām, Latvijas mūzikas brīnišķīgiem solistiem. Ķester Jānis Goldbergs, TV Kurzeme.